Re, viss ēters ir te! No trešdienas sejas masku lietošana sabiedriskajā transportā būs obligāta, tā šodien lēma ministru kabinets. Piedāvāto masku daudzumam un arī kvalitātei Latvijā seko līdz patērētāju tiesību aizsardzības centra pārstāvi. Viņi atzīst, ka pašlaik tirgus lielākam pieprasījumam ir daudz gatavāks nekā tas bija COVID-19 pirmā viļņa laikā. No visiem tirgu pieejamiem masku veidiem tieši higiēnas maskas ir atrodams vislielākajā skaitā. Respiratori un medicīnas maskas kas mazāk tā atzīst centrā. Tomēr centra pārsēva atzīst, ka kopš pavasara ir palielinājies piedāvājuma skaits un masku kvalitāte. Lai palīdzētu patērētājiem izvēlēties sev piemērotāko masku, centrs ir izstrādājis vairākas rekomendācijas. Jā, tā ir higiēniskā sejas maska, kā mēs to saucam, tātad, ja tas nav ne respirators, ne šī te medicīniskā maska, noteikti jāskatās uz, faktiski uz iepakojumu. Kas ir ražotājs, tātad, pirmkārt, jābūt visai ražotāji kontakta informācijai. Tāpat mēs iesakām tomēr izvēlēties maskas, kas ir ražotas saskaņā ar šīm te Eiropas Savienībā kopā pieņemtajām vadlīnijām. Tāpat ir ļoti svarīgas arī dažādas instrukcijas, gan, kas saistīts ar maskas lietošanu, bet galvenais arī ar kopšanu. Mēs arī iesakām izvēlēties daudzreiz lietojamās maskas, jo tas atkal mazni šo te vidus piesārņojumu. Bet, ja mēs izvēlamies šo te daudzreiz lietojamā masku, tā tiešām ir ļoti rūpīgi jākopi. Droši vien, kā cena nebūs tas noteicošais, pēc kā ir jāizvēlās. Es tiešām ieteiktu skatīties uz to iepakojumu, skatīties, cik ražotājs atbildīgi norāda visu informāciju par pašu masku un par tās lietošanu un par tās kopšanu. Tas ir galvenais kritērijs.